Sveiki, man mīļie cilvēki, jūs esat Power Plus, un šodien mums būs reakcija uz SB19 Stel. Un viņš dziedās Nech to you by. Originālais video ir nosaucas Chris Brown un Justin Bieber's. Tā kā, ja jums patiks, spiešat patīk, rakstat komentāros, un ķemēs ejam. Ja tu rūtām, Stel. Tā kāpēc viņš ir tik vīlīgs? Video. Rakstat komentāros, kā jums. Man ļoti iepatikās. Labprāt vēl paklausītos. Jāsakiet, ko man vēl paskatīties kādu video. Jā, tas bija Power Plus. Visus mīlu, līdz nākamajai reizītei. Un jā,